karstā laikā, kad ārgaisa temperatūra sniedzas virs plus 25 grādiem, Jēkabpils pilsētas iedzīvotāji vēldzi meklē tuvējās ūdens tilpēs. Populārākās speldvietas ir pie Raģa ūdens krātuves un Daugavas kreisajā krastā pie tilta. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta Zemgales reģiona Jēkabpils nodaļas komandieris Mierevaldis Tomiņš teica, ka šogad glābējiem maz nācies strādāt negadījumos, kuros ir slīkuši cilvēki. Pārsvarā peldēt gribētājus pavadījusi veiksme un viņi pašu spēkiem spējuši izķepuroties. Tā piemēram šodien 31. Jūlijā glābēju dispečera dienestā tika saņemts izsaukums, ka Mežrūpnieku ielā netālu no viesnīcas upēs slīkst cilvēks, kad notikuma vietā ieradās glābēju vienība, pārgalvnieks jau ķepurojās krastā un speciālistu palīdzība viņam nebija nepieciešama. Atgādinām, ka pārtikas un veterinārā dienesta veiktās pārbaudes liecina, Daugavā peldūdens kvalitāte neatbilst noteiktajiem normatīvajiem rādītājiem. Tur ir konstatēts enterokoku pieļaujamās normas pārsniegums, tādēļ upē peldēties nav ieteicams. Lielākais peldēt gribētāju pieplūdums Jēkabpils pilsētā ir pie Raģa ūdens krautuves. Tādēļ tur izveidota pašvaldības apmaksāta glābēja komanda, kas uzrauga kārtību pludmalē un vajadzības gadījumā palīdz kādam pārgalvniekam vai neprašam. Vides ministrijas Nacionālās peldvietu un jahtu ostu atbildības komisija un Vides izglītības fonds nesen Jēkabpils pilsētas Raģa peldvietai 2009. Gada peldsezonai piešķīra Nacionālo peldvietu kvalitātes sertifikātu. Atzinība saņemta, jo peldvietai izstrādāti drošības noteikumi. Piemēram, ir noteikta zona, cik dziļi karjerā peldēt atļauts mazākajiem bērniem. Savukārt lielākajiem peldēt gribētājiem drošības laba ieteikts peldēt līdz ūdens tilpē izliktajām sarkanās krāsas bojām. Pārtikas un veterinārā dienesta Nacionālā diagnostikas centra Latgales reģionālās laboratorijas Daugavpils filiāles peldūdens monitoringa rezultāti liecina, ka šeit peldūdens kvalitāte atbilst noteiktajām prasībām, tādēļ šeit peldēties ir atļauts.